tiesu, nopirkt, man tikai met erorus. Tāpēc interviju biru tu kaut. Un tagad pirmo reizi es braucu ar vilcienu. Kukiņo biļetai buvo iššulotie akimirksnio. Tagad kap. Ļoti labi, ļoti ērti. Pašakas. Sēžu savā vietā. Tiek žmonių filmuoja daug. Ļoti, ļoti patika. Sveiki! Pēdējo reizi maršruts Viļņa Rīga kursēja 2004. Gada, tāpēc šāda maršruta atjaunošana izraisīja milzīgu atsaucību. Par viņu rakstīja visi. Un tā kā es esmu Lietuvas un Latvijas liels entuziasts, es nevarēju palaidīt garam un nopirku pašo pirmo vēsturisko bileti. Protams, tas nebija viegli, es stāvēju 15 minūtes, spiežu man tikai met erorus un galu galā es dabūju 92. Vietu un pēc 30 minūtēm jau visas biletes bija izpirktas. Starp citu, pirmas klasės biletės jau bija rezervėtas Lietuvės premjerministram un sitėm nuozimygam personam. Un pat bija rūnas, ka ir sagatavots rezervės vilciens, kurš visu laiku bija kautkur aizmugurė. Un ja sabojosis mūsų vilciens, tad premjerministrė jės uz to rezervėtų vilcienų. Es dūmai, kad tai ir pasaka, bet protams, ja vilcienė būtų ta, kad tagad jaunė Latvija vilcienė ražoti Čechiją, tad dūmai, rezervėts būtų vajadzīgs. Kopumā celujums izdevās labi, Šaulį sagaidīja, Joniškį sagaidīja, Jelgavas Rīga tieši sagaidīja, Vilcienā es iepazinos ar citiem entuziastiem, un pēc braucienā mani intervēja Latvijas televīzijā, TV3 Latvijā, un arī iekļuvu dažu blogeru video. Tagad parunājam par komfortu. Caur divus gadus uz Latviju es esmu braucis apmēram 100 reizes, tā ir 50 reizi uz vienu pusi un 50 reizes atpakaļ, to es dariu ar autobusu, tāpēc tagad, kas man patika Vilcienā, salīdzinojot ar autobusu. Pirmkārt, Vilcienā nevajag piesprādīt. Otra lieta, tu vari staigat pa vagoniem. Plaši koridori, ypaši mana 92. Vieta, bija uztaisita tā kā vēsturiska vieta un kopumā izskaties kā māja uz riteniem. Un trešā lieta, protams, maza kratīšanas. Bija tāds, ka telefonu krīt no galdiem, bija bišķiņ tas bum, noru bišķiņ bum, taču salīdzinot ar autobusu, kurš bremzē, kurš arvien var sakart vilcienas ir stabilāks. Ceturta lieta ir maza, ka negā gadījumā iespēja. Ja mēs paņemam autobusu, no Viļņas līdz Panevežā ej ļoti laba automagistrāla, tur ir droši, taču no Panevežā līdz Rīgai. Tur jau tādi celi un kaut kāds idiots mēģina apdzīt, nepaspēj apdzīt un iestriek pa vidu. Un visiem fūriem un autobusiem vajag tā uz malu un tas izskatās ļoti briesmīgi. Piektā lieta Vilcienā nekas neparbūdē identifikācijas dokumentus. Cik reizi es esmu redzies asaras. Es aizmirs su savo ID. Un ypač ja tur ir skolas klasė, tada že cilvėki palika un, satiksimės pēc 3 stundam. Tad tas ir lietas, kuras man patika, un tagad lietas, kuras man nepatika. Pirma, nav kur uzladēt telefonu. Protams, ja tu ir pirma klasė, tau ir kur uzladēt, bet tad tu maksai vairāk. Un Vilciena, otra klasė, tu maksai vairāk nekā autobusa, un tur nav kur uzladēt telefonu. Un tas ir slikti, 4 stundas bez telefona. Otra lieta, slikta kā skats caur logu. Ja tu brauci ar autobusu, tu redzi mājas, mašinas, cilvēkus, baznīcas, upes un dažas citas lietas, un ar vilcienu tikai meži, stācija, meži. Trešā lieta nav izklaidies iespēju, es runuju par tos mini kompiuterus, kur tu vari skatīties visādus filmus, spēlēt, un autobusa tas parasti ir. Es personīgi nekad neskatījos filmus, taču es redzu, ka cilvēki bieži skatījās. Ceturtā lieta, ka augsta kā cena, ar autobusu tu var nonākt uz Rīgu vai no Rīgas uz Viļņu. Ar 15 eurų man liekas tas minimāli. Parasti tas ir 21 eurų. Nu, ir atkarīgs, protams, no laika. Vilciens ir 24 eurų. Piekta lieta, tā kritiska visticamāk, ka nav daudz laiku izvēlei. Un, principē, es sapratu, ka nav tādu pieprasīmu, lai vilcieni naktu katras divas stundas, taču autobus tā strādā. Es īsti varu braukt katras divas stundas uz Rīgu,
Un jā, tagad mēs runām par pašu sēžamu vietu komfortu. Es domāju, tas jau ir subjektīvi. Lūk, vilciene, sēžamas vietas ir plašakas, ērtakas, taču tu nevari nolaistu muguru. Tā. Un autobusa tu ne tikai vari nolaist muguru, arī daudz cilvēku nezina, ka tu vari to sēdekli bišķiņ velkt prom no cita sēdekli. Īpaši kā paši sēdekli autobus ir mīkstaki. Taču atkal tas ir subjektīvi, jo ja tev ir problēmas ar muguru, vai tev ir bērni, kuri rauda, tad protams vilcienā tu vari staigat pa visu vilcienu daudz vietas. Arī vilcienā ir tādas vietas, kur galda un četri cilvēki. Un ja piemēram tu brauci viens, un priekša tevi sēž kaut kāds cilvēks, un viņš skatās tev uz seju, tas nav ļoti labi. Īpaši caur simtus reizes, kad es braucu ar autobusu uz Rīgu un Viļņu, bieži bija divaini cilvēki, un es negribu tu lai divains. Gopnik skatītos į manu seju. Taču atkal, ja tu brauci ar kompāniju, tev ir draugi vai ģimene, protams, jūs sēžasi četras vietas, jūs runasit viens otru, un tas ir ļoti komfortabli. Autobusa tā nav. Tad sacināju, ja jums ir atvaļinājums, jums ir ģimene, draugi, jūs gribat labi pavadīt laiku, es domāju, kā vilciens ir labākā ideja. Viņš paš par sevi jūtas brīvāk, ērtāk, kā es jau biju teicis, mājas uz riteņam, riktīgi. Autobusa izvēlēties, ja jūs esat biznes cilvēks, kuram tikai vajag nokļūt uz punktu A līdz punktu B. Es personiski, protams, iekļuvu uz to biznes kategoriju, tāpēc kā es braucu ļoti bieži, un man vajag tieši izvēlēties laiku, kurš man tika. Taču gal galā, ja mēs runājam tā plašāk, tad vilciens risināja Lietuvas reģionisku problēmu. Šeit ir tāda pilsēta Lietuva, Joniškis. Šai pilsētai ir dzelzceļa stancija, taču viņai nestrādā, nebija tur vilciena. Un caur šito vilcienu atkal Joniškis ir savienos ar visu Lietuvu. Tāpēc iemesls uztaisīt šito vilcienu nebija tā, ka tīri tikai Rīga un Viļņa, bet bija arī regionāliski risinot problēmas. Arī, ja jūs pastatīsiet uz laikiem, rītā tu brauci no Viļņas un dienā no Rīgas. Protams, komentāros latviešu ļoti sūdzās, ka tas nav ērti latviešiem. Un jā, tas ir lietuviešu vilciens, lietuviešu to izdomāja. Tāpēc, protams, lietuviešiem visticamāk tas ir izdevīgāk, taču arī latviešiem izdevīgāk, jo lietuvieši atbruco uz Rīgu, piemēram, un palika naudu. Labi, galvenais sacinājumi ir tādi. Par komfortu, par naudu, katrs lai spriež pats. Man kā biznes cilvēkam, protams, autobus ir labāks, taču ar sapratu, ka vilciena ir drošāk un ērtāk un ir citas labas lietas, un jo vairāk izvēlēs, jo labāk, tāpēc šī gadījumā vilciens ir vērts. Taču, ja mēs paskatījums uz to reģionālu lietu, ka vilciens risināja Joniškio jautājumu, un tā, ka vilciens ir kā simbols, kurš savienoja Lietu un Latviju, un nevelti tur bija premjerministrija un citi politiki, un tikko es paskatījos, ka cilvēki pērk biļetus, vismaz ikdienā izpērk pusę biļetu, tad es varu tikai darīt sacinājumu, ka vilciens, Viļņa, Rīga, Rīga, Viļņa, bija vērts. Vērts bija vilciens. Līdz nākamā video, atā. Labrīt, mīļie skatītāji, tagad es esmu pie Viļņas dzelzceļa stancija, un iekapsim uz pašo pirmo vilcienu uz Rīgu. Traukti. 6.30 min. Izskatās parak labi. Mieli keleiviai, būkite atsargūs, durys uždaromos. Kita stotis Riga. Pirmas emocijas. Ļoti patika.